22. februārī, pulksten 17.00, Tukuma pilsētas kultūras namā notika nu jau otrais humora vakars Kājām gaisā. Izrāde bija iestudēta kā sarunu šovs, kurā viesojās dažādi cilvēki, lai dalītos sadzīviskos, delikātos un interesantos stāstos iz dzīves. Šovā piedalījās Tukuma jaunieši, kā arī daži viesi. Aktieri skatītājs priecēja ar dzirkstošiem jokiem, kas spēja sasmīdināt gan lielus, gan mazus. Lieki piebilst, ka tukumniekiem ar humoru izjūtu viss ir kārtībā. Sveiks, dēls! Stāstīšu lēnām, jo zinu, ka tev lēni pielec. Tad kas jauns mūsu rajoniņā? Tā, ko lai sāku? Runājot par mēteli, kur tu gribēji, lai tev aizsūtam. Onkuls teica, ja sūtīsim par pastu, kopā ar pogām tas būs pārāk smags. Tāpēc pogas nogriezām un ielikām kabatās. Tā, man ir jauns, ļoti labs darbs. Forši, man piestāv tas pat pilnīgi. Zem manis tagad ir 5000 cilvēki. 5000? Es pļauju zāli kapos. Jā, vot mums ir dārziņš. Pagājuši vasari mums kāds nozaģē visus zemeņus. Drīz es beigšu universitetu un mums būs svinīgs izlaidības akts. Dinoša sieviete, droši. Droši Simons. Man sauc Simona. Man ir 30 gadi. Nodarbojas aktīvi kalnu slēpošana. Ēdu sushi un mācos. Mans niknējums Sauļuks. Tā kā mums šeit ir ļoti daudz dāvanas, kuras varbūt vēlētos iegādāties, vai jūs varat pateikt aptuveni tie izmēri, cik lieli viņam ir? Lehnurtese kā fakur nuč, vai zeger mudas nakur, kepo turkina voršč purkanat. Purkanat? Čerta purkanat? Nu, purkanat! Kepo to? Kepata! Kibli! Grepo? Islop! Potopot! Greci! Pilek! Tetetereti! Pelle! Krokoslip! Lesu! 15 reiz 30 centimetri! Gaidi! Sveiki! Kāda tu skaista esi! Paldies! Un tā es tev ar sēdēt tepat? Jā, jā! Sēdēt, kur gribi! Piestu uz šito klābu, viš! Tā, tuvāk! Krieki grāmatu tev redzēt! Man tev arī! Nu, redziet! Grāmata sēkla ir par cilvēkiem, par emocijām, par mīlestību, uzcītību, mazlietiņ, naidiņu, bet kopumā par cilvēku mīlestību.